pasaules sabiedrību arvien biežāk sāk satraukt globālā sasilšana. Kaut gan paleontologi, kuri pēta Zemes attīstības procesus, uzskata, ka šim siltuma periodam sekos arī augstuma periods, līdzīgs kā tas bija pirms 10-12 tūkstošiem, tas bija leduslaikmets. Neskatoties uz to, klimatologi atzīst, ka balstoties uz instrumentālajiem pētījumiem, kas ir nevairākās 100 gadu garumā veikti, tad tomēr Latvijas klimats paliek siltāks un nākotnē ir gaidāmas gan maksimālās, gan minimālās temperatūras paaugstināšanās, tātad attiecīgie rekordi, palielināsies nokrišņu daudzums, kaut gan iespējams arī sausuma periodi, tomēr vidējais līmenis būs augstāks nekā šobrīd, un vēja ātrums arī varētu pat samazināties, šis vidējais rādītājs. Taču visbiežāk šim vēja mierīgajam periodam var sekot postošas vētras, kas veicinās Baltijas jūras krasta erozijas pieaugumu. 6-7 galvotu maistus, tur attiecīgi ir ņemt paraugi no ezera un izskatās ezera noglumi. Latvijā viņas, es teiktu, ka ir ezera noglumi, dūņas, principā sablīvējušos. Jūs varbūt plašāk zinu, kas apropot, tas nav īsti korekts termins, bet tas ir iegājis no Krieva okupācijas laika. Es studentiem mācu, vai gitī, vai vienkārši saprot ezera dūmes. Es vēlos to terminoloģiju mazliet uzrušināt, ja? Tā kā kam katram vajadzētu būt. Jā, cik no kāda dziļuma jūs teicāt? 750 līdz 850. Šajā gadījumā tārējuši ezerā, pieņemsim, mēs ņemam, bija 12 metri ūdens un tad vēl 12 metri iekšā, līdz ar to mēs 24 metru tāds dzīšu piezums sanāc. Urbūs, jā. Ņemot ar to. Un tas, kas notiek, mēs ņemam laboratorijā, attaisam līdzīgi kā šajā gadījumā, attīram virskārtiņu drošības pēc vēlreiz, jo te ir kaut kas ir būt jātīra. Un tikai pēc tam mēs ņemam konkrētās vietās paraugus, un kā mēs zinām, kur ņemt, ir tas, ka vispirms mēs sākam analizēt, principā mēs paņemam atsevišķās vietās paraugus un aizsūtam viņus nodatēt, izmērīt radioaktīvā ogli par 14. C14 koncentrāciju, un tad laboratorija mums no ārzemēm atsūta datējumu, kuru mēs pārvēršam pēc tam kalendārijos gadus. Konkrētam dziļumam. Pēc tam es izmantoju modulēšanas principu, piešķiru, jeb atreikinu gadu katram centimetram, un tad zinu, kādā laika mērogā mēs operējam, un tad mēs varam fokusēties uz savu problēmu jautājumu. Kas tad bija galvenais tas iemesls, kāpēc mēs tur vispār urbā. Manā gadījumā es vairāk pētu pēdējos 15 tūkstošu gadus, gan cilvēka, gan dabas, gan klimata jautājumus pētu, izmantojot putekšus un vispār citas vēl analīzes no ezera un puru nogulumiem. Klimats ir bijis dinamisks, viņš nav mainījies, mēs nevaram iegrožot klimatu, lai kāds cilvēks vēlēsies, mēs nevarēsim, viņš ies vai no augšu uz leju, tas ir pirmkārt, un to būtu jāapzinās. Ir daudz plašāki klimata veidošie spēki, ko mēs īsti nevaram ietekmēt. Saule, kontinentu novietojums, okeānu un atmosfēras plūsmu cirkulāciju, to mēs nevaram ietekmēt. Līdz ar to mēs esam kaut kādā veidā, protams, veicinājuši šīs te klimata izmaiņas, bet jāatcerās, ka dominējošie priekšnoteikumi ir pilnīgi fundamentāli liela un milzīga, ko mēs, lai kāds ir mūsu ego, mēs noteikti ietekmējam, bet ne tik lielā mērā, lai mēs visu to izjauktu, visu sistēmu. Ja, tas ir jautājums droši vien vairāk par to, kādu vidi un klimatu mēs vēlamies, lai mēs kā sugi pastāvētu. Zemes vēsturē ir bijuši 5 lielas izmiršanas. Vienā no tām pat 90 līdz pat 95%, kā tiek aprēķināts, ja, izmira organismi. Un mēs tātad nākam no šiem atlikušiem 5% un esam evolucionējuši. Jautājums, vai nebūs atkal kāda liela izmiršana, kuras skars tieši mūsu? Jā, tā kā es esmu no tiem, kas saprota, ka mēs esam visu laiku dinamiskā izmaiņā un mums ir paveicējis, ka mēs tieši tagad dzīvojam un varam dzīvot
Un maksimāli jāsamazina šī iespējamība, ka mēs paši sev izraisam šo bojājumu.